Nē, manā sētā nevar tā darīt. Bet pamēģini apstādini mani. Es esmu bandīts. Nu. Es visu filmēju. Man ir tiesības filmēt visu, kas ar mani notiek. Tās ir cilvēktiesības. Nu, bet cilvēktiesības, bet citā privāta īpašumā. Jā, vārdu sakot. Labdien. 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 Jo, personīgi, es jau savu arī gribu taisīt zivdīķus, jā. Un tagad, jā, tur aizliec kaut kādus raktu vai zivju ko. Zivdīķis, tas ir drusku citādāk. Kas tev aizliec tur raktu kaut ko? Kāds sakars ir? Tas ir vienkāršāk procedūra, tā nav derīgu izrakt iegūt. Bet es jau nevaru neko uzsākt rakt, jā, ja es nesakārtu to papīrs, ka man ir apakšā derīgie izrakti. Jā, nu, bet tas ir mazliet citādāk. Zivdīķis, tas cik tie latvieši ir bailīgi. Viņus nevar uzfilmēt, viņiem nevar, viņus nedrīkst aizstāvēt vispār. Nedrīkst sunīši man aizstāvēt. Tas ir vienkāršāk procedūra. Sunīši. Bet viņu mērķis jau nav iegūt zivdīķis. Manu sisiņu var nofilmēt. Un tavu pirtiņu var nofilmēt. Jo, piemēram, šitien te jau arī, jā, o te, o, repor atsāk uz šajā. Jā, piemēram, par divu dīķes gribu, vot, es kā tad pirmo bērnu, jā, kur es tev tāpēc pirta. Un tad tur tālāk ir vēl vien bērnu. Jā. O, tur ir tāda sleja. Nu, jā. Viņi ir gandrīz vai 4,7 hektāri. Jā. Cik jau tev gribas? Jā, tur nevar, no tur būt.